Pulkstens ir 9. Labvakar, skatītāji! Studijā Oskars Braslinčs un vispirms par svarīgāko šodienas ziņās. Latvijā dzīvojoši Baltkrievi ar bažām sako līdzi notiekošajam viņu valstī. Man gribas raudāt, tieši tā, jā. Latvijā veiks unikālu pētījumu par Covid un inficēto mājdzīvniekiem, vai viņi nav inficēti. Pirmais ir ierobežot vai vispār izslēgt kontaktu ar savu mājdzīvnieku, nodrošināt, ka mājdzīvnieku rūpējas kāds cits. Arvien vairāk savvaļas dzīvnieku ienāk pilsētās. Skaidrosim, kāpēc. Tā noteikti ir globāla problēma. Latvijā dzīvojošie Baltkrievi vai arī tie, kuriem ir radi vai draugi Baltkrievijā, dzīvo lielā neziņā par to, kas notiek. RTV aptaujā tie Baltkrievijas piederīgi atzīst. Daži vairākas dienaktis ir neziņā par tuviniekiem. Daži saka, mēs nesniegsim interviju, jo baidāmies no tā, ka Baltkrievija var neizsniegt mums vīzas. Turpina Lotārs Zariņš. Pēc atkārtotas Eiropas pēdējā diktatora Aleksandra Lukašenko ievēlēšanas, Minskā un citās Baltkrievijas pilsētās jau otro diennakti turpinās plaši grautiņi. Pasaule šokējuši kadri. Milicija demonstrācijās aizturētos cilvēkus spiež pie zemes, liek viņiem gulties vienam uz otra, nekustēties. Šokā par šiem video ir arī TV3 žurnālisti Natālija Valdniece, kurai Baltkrievija ir etniskā valsts. Man pašai, protams, man ir lielas bailes par viņiem, patiešām. Nu, īpaši redzot šos te video, var teikt, spīdzina cilvēkus. Ja? Nu, man tiešām šodien mēģināja, pirms tam es mēģināju visu laiku sazināties internetā. Likās, nu, tu līteču atjaunos tos sakarus, jo sestdien bija pateikt viņiem, ka svētdien nebūs interneta, bet šodien jau ir otra diena. Natālijai Baltkrievijā dzīvo daudzi radi. Viņa joprojām ar lielāko daļu no viņiem nav spējusi sazināties. Ir neziņa un bailes, saka TV3 žurnālisti. Man reāli ir baila par viņiem, kas notiek. Viņi ir bijuši tajās demonstrācijās, jo man ir dzīvo Mogiļevā māsīcas dēls, kuram ir 21 gads. Nu, tā ir tā paudze, kura ir ļoti neapmierināta ar prezidenta rīcību un ar visu, kas šobrīd notiek Baltkrievijā. Tikai pašā vakarā pirms šīs sižeta nodošanas Natālija Valdniece atzina, izdevies sazināties ar māsītes dēlu, esot dzīves un vesels. Un emocijas nav viegli noturēt arī Marijai. Viņa Baltkrievijā nodzīvoja 5 gadus. Tur palikuši gan radinieki, gan draugi. Man gribas raudāt, tieši tā, jā. Jo, kad es redzu šo vārdarbību pret cilvēkiem, normāliem, eiropīskiem cilvēkiem, kuri ir tādi, jūs zināt, es zinu Baltkrievus cilvēkus, viņi ir ļoti labi, draudzīgi, normāli, ja? Nu, to, kas notiek, tas ir tiešām šausmas. Bet mums te Eiropas centrā. RTV sazinājās ar Artūru. Viņa saknes arī meklējamas Baltkrievijā, jo tētis ir dzimis šajā valstī. Tomēr viņam ir nedaudz cits skats uz notiekošo. Arī tie protesti viņi ir tādi, nu, tā ir valsts, kur atrodas starp austrumiem un rietumiem politiski, ekonomiski, visos veidos. Un tur ir pilnīgi skaidrs, ka tur ir gan austrumu, gan rietumu intereses iesaistītas. Ja. Viņa prāta ar informāciju manipulē gan Baltkrievi, gan mēdīji citviet pasaulē. Tomēr arī Artūra tēvs seko līdz notiekošiem viņa dzimtenēm. RTV apzināja vairākus Baltkrievus, taču daudzi atteicās sniegt interviju, jo viņa baidās, ka piemēram viņiem var neizsniegt vairs vīzas. Baltkrievi turpina iziet ielās, gaidāms, ka protesti turpināsies arī šovakar. Ārpus Baltkrievijas dzīvojošie pauž cerību, ka kādreiz viss sakārtosies. Mans uzsādina metās šobrīd, un lai Baltkrievi būtu spiesti iziet ielās, tas nozīmē, ka viņi tiešām ir piespiesti. Man reāli ir bažas par to, kā var beigties šī situācija, vai tas vēl nu, patiešām vai nesāksies karš pilsoniskais. Runājot ar saviem draugiem, ja? Nu, jā, viņi daudzie no viņiem domā un cer uz to, kā tas turpināsies. Jau rīt Rīgā pie Baltkrievijas vēstniecības notiks pikets, paužot atbalstu arī Baltkrievijā protestējošiem iedzīvotājiem. Lotārs Zariņš, RTV. No nākamās nedēļas iekštelpās pulcēties varēs līdz 1000 cilvēkiem, kā arī tiks mazināti ierobežojumi ēdinātājiem un kultūras pasākumiem, tā šodien lēma valdība.
Izmaiņas attiecībā uz pulcēšanos ārtelpās gan nav plānotas. Tāpat kā pašlaik, maksimāli pieļaujamais cilvēku skaits ir līdz 3000. Valdības apstiprinātajos grozījumos lemts mazināt ierobežojumus ēdināšanas pakalpojumu sniedzējiem, ļaujot pie viena galdiņa iekštelpās sēdēt 8 apmeklētājiem, līdšanējo 4 vietā, un atsakoties no cilvēku skaita ierobežojuma pie galdiņiem ārtelpās. Ēdināšanas uzņēmumiem no nākamās nedēļas ļaus strādāt līdz pulksteni 2 naktī, proti par 2 stundām ilgāk nekā to pieļauj pašreizējais regulējums. Savukārt diskotēku un nakts kluba darbība netiek mainīta, ļaujot strādāt neilgāk kā līdz pusnaktī. Un turpinot par statistiku, aizvadītajā diennaktī, veicot vairāk nekā 2300 COVID-19 testus, reģistrēti 3 jauni saslimšanas gadījumi. 2 saslimušie ir iepriekš saslimušā kontaktpersona, savukārt ar 1 personu uzsākta saziņa, lai precizētu papildu informāciju. Ir arī labā ziņa. No vīrusa COVID-19 izveseļojušies vēl 8 sasirgušie. Jāteic, ka no Baltijas valstīm Lietuvā situācija ir sliktākā. Tur pēdējo 24 stundu laikā ar vīrusu inficējušās 18 personas. Tikmēr Igaunijā inficējušies vēl 8 cilvēki. Un turpinājumā saistībā ar vīrusu kāda ļoti interesanta ziņa. Latvijā pētīs mājdzīvniekus, kuru saimnieki bija inficējušies ar COVID-19. Zinātnieki visā pasaulē secinājuši, ka dzīvnieki var inficēties no cilvēka un dzīvnieks var inficēt arī cilvēku. Tagad Latvijas eksperti vēlas šīm apgalvojumam zinātniskus pamatojumus. Turpina Santa Adamsone. Pirmais ir ierobežot vai vispār izslēgt kontaktu ar savu mājdzīvnieku un nodrošināt, ka mājdzīvnieku rūpējas kāds cits. Tā RTV ziņām saka pārtikas un veterinārā dienesta direktors Māris Balodis, kura vadītā iestāde iesaistīta pavisam jaunā pētījumā. Pamats pētniecībai ir pasaulē pieredzētais – klīniskas pazīmes mājas seskiem un kaķiem, kā arī inficējies tīģeris Ņujorkas zooloģiskajā dārzā. Nīderlandē ir inficētas 29 ūdeļu novietnes. Pirmkārt jau, protams, tāpēc, ka tur ir strādājuši cilvēki, kas izplatījuši šo vīrusu, bet tālāk jau infekcija izplatījusies arī ūdeļu vidū. Un ir daži gadījumi aizdomīgi, kad arī no ūdelēm ir iespējams saslimis darbinieks. Nīderlandē inficējās liels skaits kažokādas dzīvnieku fermās, un tāpēc lielu daļu nācās likvidēt. Tika pierādīts, ka šīs COVID-19 vīrusu ar cilvēku tika ienests ūdeļu saimniecībā, un notika inficēšanās. Un tikai parāda to, ka šim vīrusam ir iespējams potenciāls, ka viņš nokļūst atpakaļ no cilvēkiem uz dzīvnieku. Pētījumu veiks institūts Bior un pārtikas un veterinārais dienests sadarbībā ar augstskolām un biomedicīnas centru. Lai saprastu, cik liels ir potenciāls, ka šis COVID-19 vīrus var parādīties dzīvnieku populācijā, atkārtoti, un šis vīrus varētu potenciāli kļūt kā nokļūt dzīvniekos, un dzīvnieki varētu potenciāli būt par šī vīrusa rezervāru. Tādēļ arī zinātnieki Latvijā vēlas uzzināt vairāk un skaidrot, kas notiek ar dzīvniekiem mūsu valstī, kuru saimnieki bijuši COVID-19 inficētie. PVD vadītājs RTV ziņām saka, pagaidām nav ziņu par saslimušiem dzīvniekiem Latvijā, bet apgalvot 100% to nevar. Arī mēs Latvijā ūdeļu fermās veicām pastiprinātas pārbaudes, informējām arī slimības kontrolas un profilakses centru, lai viņi noskaidro, vai gadījumā kāds no ūdeļu fermu darbiniekiem nav saslimis. Paldies Dievam, Latviju šī konkrētā vīrusa izraisītas slimības nav konstatētas. Zinātnieki datus par mājdzīvniekiem, kuru saimnieki bija inficējušies, iegūst no slimību profilakses un kontrolas centra. Tur sazinoties ar bijušajiem slimniekiem, tiek lūgta viņu atļauja un pēc tam arī palīdzība. Pašiem iedzīvotājiem sekot līdzi sava mīluļu veselībai. Mums šie pētījumi vai informācija ir nepieciešama daudz vairāk tādam nolūkam, lai mēs būtu gatavāki nākotnes pandēmijām. Jo esošā COVID-19 pandēmija parāda to, ka ir ārkārtīgi daudz momentu un vietas, kurās gan sabiedrības veselības institūcijām, gan veterināru medicīnas institūcijām jābūt gatavākām. Un šajā pētījumā analizēs vēl kādus datus – notekūdeņus. Jo tajos, mazgājot rokas, izlajot dezinfekcijas līdzekļus un līdzīgi, teorētiski var nonākt arī COVID-19. Ja mēs monitorējam
arī šāda vīrusa parādīšanos notekūdeņos, mēs varam būt gatavāki šo pandēmiju novēršanai konkrētās vietās, konkrētos reģionos. Faktiski tas ir sava veida tāds signāls, kas parāda to, ka varētu potenciāli drīzumā būt kāds uzliesmojums. Pētniecība, kas attiecas uz mājdzīvniekiem un notekūdeņiem, tiks sākta vasaras un rudens mijā. Pagaidām tiek plānots, ka pirmie provizoriskie rezultāti varētu būt publicējami ziemas sākumā. Santa Adamsone, Mats Moskovskis, Reinis Žagariņš, RTV. Paldies Santai Adamsonai par interesanto sižetu. RTV turpinās sekot līdzi tam, kādi būs pētījuma rezultāti, bet mēs turpinām ar citu stāstu par dzīvniekiem. Arvien biežāk pilsētās Latvijā var pamanīt meža dzīvniekus. Eksperti saka, iemesli ir vairāki. Pirmkārt, sauļas iemītnieki pielāgojas cilvēkam un viņiem ir ērtāk iegūt pārtiku. Otrkārt, labvēlīgie apstākļi liek stirnām, lapsām, zaķiem un citiem dzīvniekiem pavairoties arvien vairāk, turpina Kristiāna Mellupe. Zaķi, stirnas, lapsas, mežacūkas. Šos un vēl citus savvaļas dzīvniekus aizvien biežāk varam sastapt pilsētas vidē. Kā norāda Valmieras pašvaldībā, tā esot jau gadiem ierasta ikdiena pilsētā, kas šajā pašvaldībā tiek uzskatīta par zaļās pilsētas priekšrocību. Meža dzīvnieku esamība pilsētas teritorijā, cilvēku apdzīvotā teritorijā, ir normāla parādība, vēl jau vairāk ņemot vērā to, ka Valmierā gandrīz trešdaļa Valmieras teritorija klāja dabas teritorijas, tai skaitā meži, un dabas un cilvēku tuvība ir viena no valmieriešu vienas no tādām novērtētākajām kvalitātēm, kas mūsu pilsētu vidē piemīt. Savukārt Pasaules dabas fonda pārstāvis Jānis Rozīts šādam Valmieras sabiedrisko attiecību pārstāvis paustajam oponē. Tas vēl nenozīmē, ka pilsēta vai vide ir ļoti zaļa. Dzīvnieki dodas pilsētas vidē vai nu barības meklējumos, vai dodas pilsētas vidē dzīvotnes meklējumos. Un nereti dzīvnieki jūtās drošāk pat pilsētas vidē nekā meža vidē, jo pakāpeniski tie adaptējās situācijā, lai arī šeit būtu lieli tādi trokšņi, nedabiski varbūt vide pirmā mirklī liekas, bet tāpat laikā ir droši, jo šeit nemedī un cilvēki visnotaļ izturās salīdzinoši miermīlīgi. Valsts meža dienas tā norāda. Atsevišķas dzīvnieku sugas savairojas labo apstākļu dēļ. Parasti bargajās ziemās pie dziļā sniega apstākļu tomēr ir apgrūtināt vairāk stirnām. Tas attiecās ir barības iegūšana, nevar izkasīt līdz zemē, viņas dabū plaušu karsonu un mirst, un vārgākie dzīvnieki aiziet bojā. Toties pārtikas un veterinārajā dienestā kā iemeslu min to, ka cilvēki ir tie, kuri rada apstākļus meža iemītniekiem viesoties pilsētā. Cilvēki arī pietiekoši daudz dara, lai tā lapsa tur būtu ieinteresēta nākt. Jo kāpēc tā lapsa nāk? Viņa nāk paēst. Pastāv versija, ka dabas iemītnieku viesošanos veicina mežu izciršana un pilsētu urbanizācija, taču daļa eksperta norāda, ka šis neesot uzskatāms par būtiskāko iemeslu savvaļas viesiem. Viens no tiem mītiem, kāpēc tāds sarunās tiek spriests, ka it kā tiekot pārāk tur sabojāta dabiskā vide, tur izcirtumi mežos un tā tālāk, kas nu galīgi nav taisnība. Tā noteikti ir globāla problēma. Tā nav noteikti šobrīd, lai arī cik mums ainava būtu intensīva apsaimniekota, nu mums lauksaimniecība ļoti pietiekami intensīva, meži Latvijā tiek ļoti intensīvi cirsti. Bet tāpat laikā tās nav tik vēl fundamentālas izmaiņas, lai dzīvnieki meklētu patvērumu pilsētā dēļ tā, ka šo sugu dabiskā dzīvotne ir iznīcināta. No ekspertu teiktā ar meža iemītnieku klātbūtni ir un būs jāmāk sadzīvot. Būtiski ir neveicināt viņu ienākšanu pilsētā ar pārtikas izmešanu tam nepiemērotās vietās. Kristiāna Mellupe, Mvats Masakovskis, RTV. Lai gan pēdējo nedēļu laikā Liepājas pusē piedzīvotas traģiskas avārijas, valsts policija informē, ka ceļu satīksmes negadījumos smagi cietušo un bojā gājušo skaits
salīdzinot ar pērno gadu esot samazinājies. Šī gada 6. mēnešos ceļu satiksmes negadījumu skaits pārsniedz 21 tūkstoti, turpina TV Kurzeme. Centrālās statistikas pārvaldes informācija liecina, ka uz Latvijas valsts ceļiem šī gada 6. mēnešos reģistrēta 1929 ceļu satiksmes negadījumi ar cietušajiem, 66 ar bojāgājušajiem. Savukārt valsts policija ziņo, ka Kurzemes pusē ceļu satiksmes negadījumi notikuši 431 reizi ar 124 cietušajiem un 3 bojāgājušajiem. Šogad visvairāk negadījumu uz ceļiem konstatēta Liepājā 217, tam sako Ventspils 77, savukārt Saldu, Talsos un Kuldīgā šis skaits ir līdzīgs ap 40 gadījumu. Protams, negadījumi notiek ar bojāgājušiem un smagi cietušajiem. To situāciju nevar vērtēt kā apmierinoši. Šie negadījumi tiemžēl notiek, un ja tur cilvēkiem nebūs pašiem lielāka atbildība, nebūs, nezinu, lielāka apziņa, kad ir par katru manevru jāpārliecinās, un ar ko katrs šis bīstamais manevrs var beigties, un tā situācija strauji neuzlabosies. Kā ziņo Latvijas transporta līdzekļu apdrošināšanas birojs, visbiežāk ceļu satiksmes negadījumus pieļaut cilvēku vecumā no 25 līdz 36 gadiem, kuri turklāt pārvietojas ar transporta līdzekļiem, kas ir vecāki par 20 līdz 30 gadiem. Valsts policija cenšas uzlabot drošību uz Latvijas ceļiem veicot dažādas pasākumus. Piemēram, sadarbībā ar ceļu satiksmes un drošības direkciju tiek veidotas dažādas reklāmas kampaņas, kas aicina autovarītājus nebraukt alkohola reibumā un ievērot likumus. Tāpat tiek uzsvērts policijas darbinieku trūkums un arī vēlme sakārtot ceļu infrastruktūru valstī. Viedokli, kā uzlabot ceļu satiksmes drošību, jautājam arī Liepājas ielās sastaptajiem autovarītājiem. Cilvēki jau brauc agresīvi un neskatās pārtrauktās līnijas, un tā kā jā, es noteikti domāju, ka sodi jāpalielina. Braukt prātīgāk un uzmanīgāk, skatīties varbūt vairāk. Labi. Jo ļoti daudz skrien. Jācijā tie, kas uzskata, kad viņi māk braukt, un vēlreiz pārliecināties par to, vai viņi māk braukt. Es domāju, ka atkārtots teorijas un braukšanas eksāmens. To nevar salīdzināt īsti. Zviedrija ar Latviju, nu. Zviedrijā bija tomēr viss daudz sakārtotāks un viss ir, nezinu, kaut kā vairāk varbūt salikt pa plauktiņiem. Šeit bišķi lielāks badatiņš ir. Jānis Sproģis Ciņas, Elvijs Puķēvits, TV Kurzeme. Te gan pie ceļu satiksmes negadījuma skaita jāpiemina arī velobraucēji un gājēji, kuri ikdienas cieš satiksmes negadījumos, bet paldies Liepājas kolēģiem par atgādinājumu izvērtēt jebkuru manevru uz autoceļiem un kā vienmēr drošība pirmajā vietā. Mēs turpinām ar citu tematu. Šobrīd ir rīta aktīvākais graudaugu ražas novākšanas laiks, tādēļ jau kopš aizvadītajām brīvdienām graudu pieņemšanas punktā Rēzeknes dzirnavnieks. Darbs notiek diennakts režīmā. Latgales zemnieki prognozē ļoti lielu graudu ražu. Turpretī kvalitātes rādītāji, salīdzinot ar pagājušo gadu, ir nedaudz zemāki. Turpina Latgales reģionālā televīzija. Virs labību laukiem paceļas putekļu mākoņi un ir manāmi kombaini. Lauksaimniekiem pilnās parārīt ražas novākšanas laiks. Zemnieku saimniecībā Viktorija Riebiņu novadā kulšanas darbi sākās jau pirms divām nedēļām. Nesen nokult ziemas rapsis, šobrīd darbi norit uz ziemas kviešu laukiem. Šajās dienās arī laikapstākļi ir labvēlīgi ražas novākšanai, tādēļ uz lauka nākas pavadīt garas darba dienas. Tagad mums darba diena sākas kaut kur 7:00 rītā līdz 10:00 vakarā, kamēr vēl mitrums ir labs. Mums tikai iesēc riktī ļoti daudz ziemas rapša. Un kāreiz rapsis ir tāda ļoti prasīga kultūra, un mēs esam ļoti laimīgi, ka sanāca izaudzēt ļoti labu rapsi. Ražīgākajos ziemas rapša laukos no hektāra izdevies novākt pat vairāk nekā 4 tonnas rapša. Pagaidām izskatās, ka bagātīga būs arī ziemas kviešu raža. Šī lauka, kas ir blakus 7,8 kaut kur tonna no hektāra, tagad skāgenu pirmo reizi tagad kuļam, tad jau redzēs, kāda būs. Tas ir ļoti labi priekš Latgales un priekš pašiem mums. Šogad laikam būs rekordlielas ražas, jo tiešām ziema bija ļoti laba priekš tā. Laicīgi iedevām visas nepieciešamās barības vielas graudiem. Graudu pieņemšanas punktā Rēzeknes dzirnavnieks norāda, ka šogad varētu atkārtoties 2015. Gads, kad bija vislielākā graudu kopraža Latvijas vēsturē. Bažas viens agādā kravas vagonu pieejamība graudu nogādāšanai ostā. Vagonu problēma viena un tā pati. Vienmēr trūkst, bet šeit nav vainīgs dzelzceļš. Dzelzceļam vagonu pietiek. Šeit ir jādomā tam kompānijam, kuras iepērk graudus, lai laikus ir kuģi,
lai laikus tie vagoni tiek izkrauti ostās. Tomēr apgalvot, ka visiem zemniekiem Latgalē šis ir vienlīdz veiksmīgs gads nevar, jo viņu starpā ir vērojamas arī plašas rapša un graudu ražas amplitūdas. Rapšiem, teiksim, no 1,5 tonnas līdz 4 un drusku vairāk, graudiem ir pat, kā saka, no 3 tonnām līdz 9 tonnām. Kvalitāte šogad ir pret pagājušo gadu salīdzinot apmēram par vienu grupu zemāka. Šogad nav tik laba kvalitāte, bet ražas līmenis ir normāls. Protams, ar zemgali mēs nevaram līdzināt. Zemgalē ir plus 2 tonnas arī no augstnes klātnāk. Pie vienādiem apstākļiem, pie vienāda darba. Šogad pirmā graudu krava Rēzeknes dzirnavniekā ievesta jau 13. jūlijā, turpretī masveida piegādes sākās augustā. Kopumā šajā laika posmā te ievesta jau 41 tonna graudu, galvenokārt kvieši. Beatrise Jakobsone, Vitālijs Duderenoks, Arvis Gailums, Latgales reģionālā televīzija. Saldus novada Airītes bija viena no vietām, kura šodien svinīgi tika atzīmēta Latvijas neatkarības kara simtgade un ar padomju Krieviju parakstītais miera līgums. Notikumā klāta bija arī Skrundas televīzija. Par īpašu vietu Saldus novada esošās Airītes kļuva Latvijas neatkarības kara sākuma posmā, kad 1919. Gada 6. Martā te pārpratuma dēļ notika sadursmes starp latviešu un vācu bataljoniem. Tie viens otru noturēja par lieliniekiem, kaujā krita latviešu atsevišķā bataljona komandieris pulkvedis Oskars Kalpaks un vēl trīs viņa kaujas biedri. Nu šī kļuvusi par vietu, kur jau tradicionāli savu uzticību Latvijai zvēra jaunie zemessargi. Zemessardze dod iespēju pilsoņiem brīvprātīgi kalpot savai valstī, un tieši brīvprātīgie bija tie, kas pirmie 1918. Gada nogalē noticēja savai valstī un bija gatavi to aizstāvēt. Mēs uzskatām kalpa kā pirmo zemesardzes komandu. Kāpēc? Tāpēc, ka tie bija brīvprātīgie, jo tāds karaspēks jau pašā sākumā nebija. Tie bija uz brīvprātības principiem organizēti bruņotie spēki, kas pēc tam pārauga jau Latvijas armijā. Zvēr būtu uzticīgs Latvijas republikai! Zvēr būtu uzticīgs Latvijas republikai! Šai reizē zemesardzes 4. Kurzemes brigāde papildināja 31 zemesargs. Katram savs stāsts par izvēli un ceļu uz zemesardzes rindām. Nelijai Ozoliņai no Grobiņas pieredzes militārajā jomā iepriekš nav bijis. Es esmu tiešām ļoti priecīga un ļoti pacilētā garstāvoklī šodien, ka es varu šodien šeit būt, šodien dot savu vārdu, dot savu zvērestu un būt daļai no sargātājiem, daļai no sabiedrības un vienkārši daļai no Latvijas. Un tā ir pat burvīgākā sajūta būt daļai no kaut kā. Savukārt Gunai Matulē no Liepājas lielākā daļa ģimenes saistīta ar armiju, tāpēc tā ir viņas sirdslieta. Dziļi sirdīs jūt to, ka es esmu radīta arī priekš Latvijas aizstāvi kā tādu. Ja mēs esam dzimuši un auguši Latvijā, tad ir jābūt godam pārstāvēt savu Latviju, un tāds arī mums ir ģimenē. Mēs esam pa veselu vadu kļuvuši stiprāk. Man ir vēlreiz patiesas prieks jūs sveikt un lai jums izdodās dienests. Tālāk jaunajiem zemesargiem vēl priekšā pamatapmācības, lai apgūtu prasmes darboties ar ieročiem un saprast kara mākslu. Zemesardze joprojām ir lielākais militārais formējums Latvijā, un bez tās atjaunotās Latvijas vēsture nav iedomājama. 4. Kurzemes brigāde aptver visu Kurzemi un daļu Zemgales teritorijas. Ieva Benefelde, Anna Kožarēna, Matīs Sleja, Skrundas televīzija. Ziņas teikā izskanējušas, un tas nozīmē, ka pavisam drīz jūs ekrānos būs raidījums ikdiena. Labvakar Tom, kādi temati šoreiz sarūpēti? Sveicināti skatītāji, sveiks Oskar! Tūlīt klāt raidījums ikdiena. Šovakar stāstīšu par unikāliem traukiem Sēlijā, un es arī zinu, Oskar, ka tu kādu savu laika daļu atvēli dārza darbiem. Mums būs stāsts par skaistāko dārzu, noskaties arī tu, iedvesmojies, un mēs tiekamies raidījumā ikdiena. Paldies Tom par ieteikumu, es noteikti noskatīšos raidījumu, bet vēl pirms tam laika prognoze turpmākajām diennaktīm. Naktī nokrišņu nebūs, vietām pie debesīm būs mākoņi un gaisa temperatūra pazemināsies līdz minimums 10-11 grādiem. Diena lielākajā valsts daļā solās būt pārsvarā sausa, vienīgi valsts austrumu pierobežā iespējams īslaicīgs lietus. Gaisa temperatūra piekrastē 19-21 grāds, citviet no 18 līdz 22 grādiem silts. Ceturtdien un piektdien Latvijā ieplūdīs lietus mākoņi un biežāk līsteju visā valsts teritorijā. Savukārt brīvdienās debesis atkal skaidrosies un būs vasarīgi silts un saulains laiks. Arī lietus laikā gaisa temperatūra dienas vidū ap 20 grādiem, naktīs 10-15 grādi.
Paldies, ka skatījāties! Lai jums patīkama atpūta pie televizora ekrāniem, bet mēs, skatītāji, tiekamies atkal rīt. Uz tikšanos!